Re, viss ēters ir te! Un šajā mirklī esam arī telefoniski sazinājušies ar iekšlietu ministru Kristapu Ekloni. Labvakar! Labvakar! Jūs arī piedalījāties šovakar valsts prezidenta sasauktajā drošības padomes sēdē. Kādu informāciju valsts prezidents no jums gaidīja un kādu informāciju jūs viņam sniedzāt kā no iekšlietu ministra? Ņemot vērā, ka prezidents bija prombūtnē, tad, protams, sniedzām viņam aktuālo informāciju par pēdējām dienām kopš Krievijas prezidenta paziņojumiem par mobilizāciju un līdz ar to mēs detalizētu pastāstījām, kāda situācija, kā viņa progresē vai regresē attiecīgi uz robežas. Iepriekš arī ziņots, ka šīs mobilizācijas dēļ patvērumi ir prasījušas divas personas no Krievijas un nav nekādu ziņu citu par to, ka kādi cilvēki iespējams ir mēģinājuši nelegāli šķērsot robežu. Vai jūsu rīcībā ir šāda informācija, ka ir kādi gadījumi par nelegālu mēģinājumu šķērsot robežu vai varbūt ir radušās kādas provokācijas? Nu, es laikam te precizējuši, ka patvērumi ir prasījuši 12 personas, bet viņi tās visas personas ir prasījušas patvērumu, kuras jau šobrīd atrodas Latvijas teritorijā. Un tikai divas ir norādījušas kā iemeslu, kas ir saistīts ar Krievijā izpludināto mobilizāciju. Bet uz ārējās robežas mums neviena persona nav praktiski mēnešu laikā šķērsojuši zaļo robežu nelegālā veidā, vismaz mēģinājuši to darīt. Un attiecīgi nav neviens prasīts jau kādu patvērumu. Un arī uz oficiālām robežpunktos neviena persona nav prasījusi kādu veidu patvērumu. Vai kopumā situācija uz robežas jūs raksturotu kā drošu? Jūs esat izteicies, ka tā tāda ir, bet ja mēs runājam arī par nesenākiem gadījumiem, kas bija piedzīvoti, kad no Baltkrievijas puses Latvijā centās iekļūt cilvēki, vai šobrīd mēs varam pilnīgi būt droši, ka tāda mēģinājuma nenotiek? Kopš Krievijas prezidenta paziņojumiem, mums Latvijas robeža ir šķērsojuši pusotram tūkstotim Krievijas pilsoņu. Salīdzinājumu var pateikt, ka gan Igaunijā, gan Lietuvā ir līdzīgi rādītāji, un tur šis skaitlis ir 6,5 tūkstoši, tātad praktiski 5 reizes vairāk. Līdz ar to es varu pilnīgi droši pateikt, ka uz mūsu robežu šobrīd situācija ir mierīgi, viņa pēc būtības pats robežu šķērsojušajā skaits no dienas uz dienu nedaudz pat samazinās. Bet kas būtu būtiski vēl norādīt, ka ja mums vidēji dienā plus mīnus 250-300 cilvēki iebrauc Latvijā, tad jāatzīmē, ka 300-350, nu apmēram vismaz 10% vairāk izbrauc no Latvijas. Krievijas pilsoņi. Tā kā situācija pašā Latvijā, mēs varētu teikt, ka kļūst šai ziņā mierīgāk, stabilāk. Un noslēdzošais vēl jautājums, vai pēc šīs sēdes ir pieņemts kāds lēmums rīkoties citādi, nekā tas ir bijis līdz šim šajos drošības apsvērumu nolūkos? Ņemot vērā mūsu valsts netik lielo teritoriju, tad mums ļoti būtiski, ka visi lēmumi, ko mēs pieņemam uz savām ārējām robežām, viņi būtu saskaņoti ar pārējām kaimiņu valstīm. Jo citādīgi, ja tā var teikt, mums no šķūņu durvīm varētu iebraukt tikpat klusi un mierīgi, bet mums to nezinot. Un šobrīd nav pieņemt lēmumu ņemot vērā tos apdraudējumus, tas viss, ka mums robežu šķērso tikai tās personas, kuras ir norādītas, kurām būs tiesības šķērsot. Tur nav neviens turists, tur nav neviens gadījuma cilvēks. Tie ir vai ģimenes locekļi, vai statutisko transporta pārvedātāji. Es tagad gadījumu, tās ir visas atrunātās tikai personas, kuras mums ir noteiktas vienojoties ar mūsu kaimiņu valstī. Paldies jums par jūsu atbildēm. Tad atgādināšu, ka sazinājāmies ar iekšlietu ministru Kristapu Ekloni, kurš arī šodien piedalījās valsts prezidenta sasauktajā Nacionālās drošības padomē, lai izvērtētu situāciju šobrīd gan Latvijā, gan arī uz robežas, ņemot vērā pēc Krievijas izsludinātās daļējās mobilizācijas.